Parasti. Kopā ar mani ir Jolanta Cihanoviča. Labvakar, Jolanta. Labvakar, Reini. Un labvakar, skatītāji. Jā. Lietas, kas raksturo Jolantu, ir stipri līdzīgas tām, kas raksturo mani pašu. Profesionālajā ziņā pavisam noteikti. Un tās ir, ka gan Jolanta, gan es, mēs abi strādājam divās psiholoģijas jomās. Klīniskajā psiholoģijā un organizācijas sociālā psiholoģijā. Un mēs mēģināsim gan vienām, gan otrām lietām šīs nedēļas laikā pievērsties, vai ne, Jolanta? Jā, noteikti. Un viena nesena saruna man ir prātā ar kādu cilvēku, kurš tiešām nopietni teica, ka psihologi, kāpēc jūs par to runājat, kāpēc jūs vispār tā kā pieminat, cilvēki tā kā ir veseli, un tad vesels cilvēks tas neskar un neinteresē. Psihologi tas ir vajadzīgi tiem, kuriem ir kaut kādas psihiska rakstura problēmas. Un es, protams, runāju tālāk arī ar šo cilvēku, un mēs diskutējām tālāk par dažādām lietām, dažādām profesijām un dažādiem pārpratumiem, bet es šo jautājumu gribu jautāt arī tev, pareizāk sakot, jautāt pēc tavas atbildes. Ko tu atbildētu cilvēkam, kurš tev teiktu līdzīgi? Es teiktu vairākas lietas, ka no vienas puses tas ir tāds ļoti izplatīts mīts, ka pie psihologa cilvēkiem ir jādodās tikai tad, ja patiesi ir vai nu noticis kaut kas briesmīgs, vai nu viņi jūt, ka viņi vairs netiek galā ar kaut kādām lietām. Tad tādā gadījumā, protams, tas labākais, ko var darīt, ir doties pie psihologa. Taču jebkurā jomā profilaks ir labāk par ārstēšanu. Un katram cilvēkam gadās dzīvē piedzīvot situācijas, kad mēs esam kādas grūtas izvēles priekšā, un mēs tā kā īsti nesaprotam, kā mēs par to jūtamies, un ir visādi pār un pret, un prāts saka vienu, un sirds saka citu. Kad mēs esam kaut kā iestrēguši, mēs pamanījām, ka problēmas atkārtojās, bet kāpēc, mēs nezinām. Tad arī visos šajos gadījumos, un kad mums ir vēlme vispār tā kā dziļāk izprast, kas ar mums notiek un kāpēc šis lietas notiek, tad ir vērts aiziet pie psihologa. Jo labs psihologs nav tas, kas dod padomus. Labs psihologs ir tas, kas palīdz būt, viņš ir tā kā spogulis. Un tad jums ir iespēja pašiem paskatīties spogulī un skaidrāk saredzēt. Un tad, kad jūs esat skaidrāk saredzējuši, tad psihologi, labi psihologi atbalsta jūsu autonomiju un tiesības pašiem izvēlēties, ko ar to redzēt to tā kā darīt. Tā kā patiesībā, tāpat kā mēs nevaram tā īsti labi novērtēt savu ārējo izskatu, ja mums nav neviens spogulis, tāpat arī ar psiholoģiskām lietām, ar kaut kādām lietām pašam par sevi, mēs spoguļojamies citos cilvēkos. Un psihologs ir tāds cilvēks, kuram nav kaut kāds personiskas intereses par mums. Draugiem, protams, arī viņi ir spogulis, bet viņi ir tāds diezgan tā kā šķips spogulis ļoti bieži, un tā arī vajag. Mani draugi no manīm grib, ka es viņus atbalstu, nevis ka es tā kā viņus atspoguļoju tādus, kādi viņi ir, vai ne? Ļoti daudzi cilvēki principā negrib tā kā īsti redzēt. Ļoti daudzi cilvēki video treniņos pretojās filmēties. Gan tāpēc, protams, ka viņi baidās tā kā ieraudzīt savas kļūdas, bet arī tāpēc, ka mums katram ir savs priekšstats par to, kā mēs izskatamies, un mēs negribam šo priekšstatu bojāt, uzzinot, kā ir realitāte. Tā kā tas pats notiek ļoti bieži ar psiholoģisko pasauli, ka cilvēki bīstās, ka viņi aizies pie psihologa un viņi par sevi kaut ko atklās tādu, ar ko netiks galā. Bet atkal tas, kas notiek ar psihologu, psihologs ir mācīts, lai viņš ietu tā kā aiz klienta un būtu drošības garants un nodrošinātais, nevis klientu izaicinātu vai pamestu zem vilciena, tā teikt. Tādēļ ir tik svarīgi. Nu, tā kā...